Kopš jūnija sākuma sāks darbs pie aizprost demontāža. Šī mēneša laikā visas darbs plānots arī pabeigt. Tad palūknes upe zīves varēs brīvi pārvietoties. Te redzam kadri, kā šī vieta iztījās pirms nojaukšanas. Pēdējos 40 gadus te īsti nekas nav bijis tāds. Tas aizsprost nekad bija laists lejā, ezars aiz tā netika tīrīts, un to mēs arī redzējām, tad, kad mēs nojaucām šo nojaucām slūžus, pagājušajā gadā lēnā garā laidām to ūdens līmeni lejā, tad mēs redzējām to vēsturisko dūņu slāni, kas bija apmēram man līdz viduklim. Upes ir kā asinsvadu tīkls, kas Latvijā ir ievainots. 150 mazās hidroelektrostacijas, 300 lielās, dažādu veidu dzirnavu dīķi, nepareizi izbūvēta vila, cilvēku akmens krāvumi. Katrs no tiem ir kā troms, kas ietekmē zivju iespējas nārstot, saka dabas fondā. Migrējošās zivis Eiropā ir cietuši ļoti būtiski. Pēdējo 50 gadu laikā to populācijas ir kritušās par apmēram 93%. Un tās zivis, kas līdz šim varēja tikt tikai līdz šejienei, tagad viņas varēs tikt arī uz augšu un izmantot šos 20 km, kas ir virs aizsprosta, lai nārstotu, lai dzīvotu tur. Visi projektā iesaistīties saka. Sarežģītākais nebija aizsprost nojaukšana, bet papīra kalni, kurus nācās kārtot 2 gadus. Ja sākotnēji mēs to redzējām, kad ir slūžas, kuras nevienam nepieder, ir bezsaimnieka, un viņas bija avārijas stāvoklī ar ekspertu atzinumu pa plūdu draudiem, tad beigās izrādījās ir bezsaimnieka manta, tad tā darbība ir 2x grūtāka, un tāpēc mums arī tas projekts jau ir ievilcies 2x garāks nekā ir plānots. Nācās ieguldīt arī zināms pūles, lai pārliecinātu vietējos iedzīvotājs, ka aizprost jānojauc. Tomēr vietējais zivjaudzētājs dambju nojaukšanu uztver ar prieku. Pirms visiem šiem aizprostiem ir dzīvojušas ļoti retas, daudzas retas zivju sugas, kas ir. Strauta forela nav reta zivju suga, bet viņi nevar dzīvot visur, kā to var darīt ezera zivis. Ja, tad strauta forela, strauta nēģis, kas nav zivju suga, bet nu, nēģi suga, ja, apaļmutnieks, ja, tad arī vēži, plecpīļu vēži. Bez strauta forelēm ir bārdenes akmeņgrauzis, mailīte, grundulis, kuri dzīvo tikai foreļu upēs, ja blašveidīgo zivju upēs, ja pēc kategorijas ir tā dala, ja teiksim. Nākamais darbs ir veidot zivju ceļu. Būs iebetonēt to tilta gultni, jo ūdens ir jādabū un apturēt uz kaut kādu mirkli, kamēr var salikt vējņus un saliet betonu. Ir sācies arī darbs pie tā, lai varētu nojaukt aizprostas ropažos, Riežupē, kas ir piekuldīgs, Zeltiņos un citviet. Beidz dambju nojaukšana izmaksāja 100 000 eiro, ko sēdz Open Rivers programma, kur privātais finansējums pieejams visām Eiropas valstīm. Miks Kuncevičs, Dāvi Cieviņš, Latvijas televīzija.